Ir 2013. gada 20. jūnijas un līdz sācies ugunsgrēks Rīgas pilī, kur kādreiz atradās arī mūsu valsts prezidents. Dotam un tā viņš atrodas Rīgas centrā, Melgala namā. Kas notika? Vai vadi bija vainīgi? Vai mūsu valsts prezidents atradās jau briesmās tad, kad viņš atradās pilī? Jā, tā kā jau tā. Varbūt šī ir valstiska mēroga afēra, lai nomaksātu remontu. Varbūt remonta laikā tika uziets kaut kas tāds, kam bija jāslēp pēdas. Kas notika? Kas notika 20. Jūnijā? Tas ir nekādas rīzās, es Speciāli jums no Krasnodars 3D Latvijā. Ir nodzēsts.